I'll take Putne. Salami! Allez go, allez go! Tai kuka tu pari, sakmei? Taimina. Thanks. Three together, so many. I'm chef. Leader. 95% discount. It's almost. No, 15 na mistake. 15, no good press. 15. She doesn't want to see the menu. Turpinās tur, jā? Filijā atvērās, filijā meitas uzņēmums jau. Tas tā nie? Tas fāvus jau, es ienācēm mienāc. Es ienācēm uz zemā vietas vietu. Klaus. Selevī.
Spērdot. Puiti rādīs mazākos. Paskatīsimies. Skaties, ka viņi nesamaina rokas. You can ask them to keep the lights as well, huh? Bumbu? Yeah, so we can give them bumbu anyway. Ko, šitiem cilvēkiem? Šitiem lieliem bumbu vai? Salīmies cēlā, bet ko? Jāņem frēzā, kā tu sūdi? Kīdā tā lūdā? Mazgāties var, bet... Kur Sandra varēja nomazgāt? Oskar, bikses nost! Oskar, liec tu blaku šitām! Oskar, es noliku blaku šitām biksem tavas!
Hey, send me a message. This one built in 1933. I don't know if you want to build there in 2005. Jā, bet tu esi ar pat... Tikpat liela, kā mani jau... Nu, man kā nebēdā. Bet tev ir pilēja signai vairāk. Tagad nebēdā, tagad tev viss cikā nākā. Viss cikā nākā. Kā nā ir, ka šito apēd. Mērēmi jābaidās. Viņš skatās, ka mums nāc ar tavu bodu un neredz. Viņš redz. Viņš redz. Mums ir svanas. Dark? Dark? Pilēja. Ja, ja.
Nu, pagaidiet, lai viņi pienāk tuvāk, tā. Pišķiņ, pišķiņ, jā. Nāk, nāk, nāk. Man ir tā, paliek, ko lūdzu. Jā, smuki ir. Viņš tā būs piķis jau, jā. Nu, kāpēc ir? Ar how much? Florida. Tam ir tikai kāds balts strīklas, pašās kārtā, nu. Gudās.
No filmējām? Nē, nepaspēlēja. Es tikko kā spiedu, viņš leca. Meglio con la classe. La stessa specie di prima? Sì. Да, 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 да,